Mēs ieklausīsimies šīs nedēļas evaņģēlija vārdos, kas ir no Marka evaņģēlija 12. nodaļas, no 28. panta, tā mēs lasām. Kāds rakstu mācītājs pienācis, klausījās viņu strīdamies. Dzirdēdams, cik Jēzus tiem labi atbild, tas jautāja viņam, kurš balsvas ir augstākais. Jēzus atbildēja, augstākais ir, klausies Izraēlu, kungs mūsu Dievs ir vienīgais kungs. Un mīli kungu savu Dievu no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku. Otrs ir šis, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Par šiem augstāka balšu nav. Rakstu mācītājs viņam sacīja, pareizi skolotāji, tas ir tiesa, ko tu sacīji. Viņš ir vienīgais un cita nav kā vien viņš. Un to mīlēt no visas sirds un ar visu prātu un ar visu spēku un savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu, tas ir vairāk nekā visi sadedzināmie un citi upuri. Un Jēzus redzēdams, ka tas gudri bija atbildējis, viņam sacīja, tu neesi tālu no Dieva valstības. Un neviens vairs neuzdrošinājās viņu izjautāt. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kas kristīgā ticībā ir vissvarīgākais? Daudzi teiks, mīlēt savu tuvāko, tas ir vissvarīgākais. Tas nav nepareizi, taču tā ir tikai puspatiesības. Citi teiks, kristīgā ticībā svarīgākais ir mīlēt tuvāko kā sevi pašu. Tuvāko un sevi, tas ir pats svarīgākais. Taču arī tas vēl nav viss. Kad šo jautāja Jēzum, kurš balsis ir vissvarīgākais, viņš atbildēja, citējot savas reliģijas, savas tautas ticības apliecību. Viņš citēja no Bībeles, no tās, kuras arī mums, ne tikai ebrejiem ir Bībele, un teica, klausies Izraēlu, kungs mūsu Dievs ir vienīgais kungs. Tas, protams, ir šī brīža latviešu tulkojums šiem vārdiem. Ir arī citi tulkojumi. Piemēram, klausies Izraēlu, mūžīgais ir Dievs, mūžīgais ir viens. Atklāt sakot latviski, te mēs mazliet jaucamies ar vārdu kungs. Jo ebreja tekstā, protams, nav minēts vārds Dievs. Šo vārdu ebreja neizrunāja, kā mēs to zinām. Tie bija tie svētie četri burti, viņi neizrunāja. Tā vietā viņi rakstīja kungs, Adonai. Nu, mēs atkal drošības dēļ sakam gan kungs, gan Dievs visu vienā reizē. Mēs tā kā cenšamies paskaidrot, kas ir šis kungs. Mēs sakam, kungs mūsu Dievs. Taču ebreji bieži arī vārda Dievs vietā teica nevis kungs, bet mūžīgais. Un jāsaka godīgi, man tas patīk labāk. Ar tiem kungiem mums ir mazliet tādas saturiskas problēmas. Ar pārāk lielu bagāžu, pārāk uzvādēts ir šis vārds. Tas mūsu vēsturē nav īpaši pozitīvs vārds. Vārds kungs mums asociējās nereti ar dažādiem pasaules kungiem, diktatoriem, kuriem ļoti patīk būt citiem par kungiem. Lukašenko kungs vai Asada kungs vai Kima kungs no Ziemeļkorejas, nu nav gluži tās personības, ar kurām Jēzus tēvam būtu pārāk līdzīgs skats uz realitāti. Dievs ir mūžīgais, kurš mūžīgi iestājas par savu radību, vienmēr ir viņas pusē, stāv un ir pār mani un ar tevi un ar visiem. Jēzus sacītā ticības apliecība atrodas visas jūda ticības centrā. Klausies Izraēlu. Mūžīgais ir Dievs, mūžīgais ir viens. Un mīli mūžīgo no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku. Jēzus te atbild kā viens ticīgs jūds un viņš tāds arī bija. Jēzum nebija nodoms veidot kādu jaunu reliģiju. Tāpat kā Luteram nebija nodoms veidot jaunu baznīcu, pie tam pasarg Dievs nosauktu viņu vārdā. Jēzus vēlējās saviem tautas brāļiem un māsām palīdzēt,
ticību Dievam vienkārši izdzīvot patiesāku un dzīvāku. Dažkārt izrādās, ka tajā ietvarā, kas ir, tas nav iespējams. Un tad, jā, tad veidojās kādi jauni ietvari, kādas jaunas telpas. Un sāk nest vārdus, kuri tikai pēc tam kļūst daudz, daudz nozīmīgāki nekā varbūt pašam cilvēkam tajā brīdī tas šķist. Nu tātad pie Jēzus nāk viens rakstu mācītājs un jautā, nu patiesībā nevis tā vienkārši nāk, bet kā mēs dzirdējām, ka nu, viņš tā kā iet garām un dzird strīdu. Pienācis klausījās, kas tur ir, par ko viņi tur strīdās un iejaucās tajā strīdā. Patiesībā šis rakstu mācītājs dar to, ko dar katrs ebreja rabīns, gan toreiz, gan tagad. Viņš piedalās strīdā, uzdod jautājumu un aizvirza to strīdu kādā citā virzienā. Tas arī šodien ir parastais veids, kā ebreja teologi mēģina nonākt pie kādas patiesības. Jo judaismā nav nekāda instance, kas jau iepriekš būtu noteikusi, kas ir patiesībā un kas nav. Tur nevienam nejautā, vai to pieķertu kādā neatbilstībā oficiālajiem uzskatiem. Un nav neviena tāda, kas no augšas varētu pateikt, kam vienam ticīgam jūdam ir jātic. Cits starpā arī mums Luterāņu baznīcā neviena tāda nav. Mums nav neviens tāds pāvests. Viens var ticēt tā, cits var ticēt citādāk, un līdzās var pastāvēt dažādi viedokļi un pat pretrunīgi viedokļi un akcenti. Nav tādas ebreja dogmatikas grāmatas, kurās būtu uzrakstīts, kā ir patiesībā. Viens rabijs saka tā, otrs saka tā. Par to arī vēstīja kāda anekdota, ka divi kaimiņi sastrīdās, un tad viņi griežās pie savu rabīnu. Un tas uzklaus vienu pacietīgi un saka, tev ir taisnība. Tad uzklaus otru un saka, tev ir taisnība. Tad to visu dzird rabīnas sievu un saka, klaud, nevienam taču no viņiem nav taisnība. Un rabīs saka, jā, arī tev ir taisnība. Tas nenozīmē piekrist visam, ko dzirdi, bet gan nes sevī vēsti, ka nevienam cilvēkam patiešām nav visa taisnība. Nevienam nepieder visa patiesība, neviens nezin, kā patiesībā ir. Neviens cilvēks, neviena grāmata, neviena baznīca. Tātad rakstu mācītājs pirmkārt negrib Jēzum neko ļaunu. Viņš negrib viņu pieķert kādos nepareizos uzskatos, kā tas kādreiz par šo rakstu vietu ir ticis skaidrots. Rakstu mācītājs grib ar Jēzu pastrīdēties. Un Jēzus atbild, citējot Bībeli, mūžīgais ir tavs Dievs. Viņš tevi izvedis no vergu nama. Viņš tevi ved brīvībā. Jēzus citē bausvi, kurš vēstī, Dievs negrib mūs kalpināt vai paverdzināt, negrib uzvikt mums kaut kādas nastas, ciešanas, sāpes, uzsūtīt kaut kādas nelaimes. Viņš grib mūs atbrīvot. Viņš mūs mīl. Mīli arī tu šo mūžīgo. Mīli šo Dievu. Bet ko tas nozīmē? Ko nozīmē mīlēt Dievu? Noturēt pareizi dievkalpojumu? Īstajā brīdī nomesties ceļos, uzrunāt Dievu cieņpilnā veidā bez kādām familiaritātēm, novērsties no pasaules, visu dienu skaitīt lūkšanas, iet klosterī. Ir cilvēki, kas aiziet klosterī, tas ir pilnīgi normāli un labi, ja tas atbilst viņu ticībai. Pats Jēzus dzīvoja nedaudz citādāk. Jā, viņš gāja uz sinagogu un templu, kā visi tā laika jūdi, viņš to darīja, tas bija pilnīgi normāli, pilnīgi labi. Un tomēr ne tur viņš redzēja Dieva mīlestības piepildījumu. Jo redziet, Jēzus, ja mēs tā rūpīgi ieklausamies viņa vēstī, pārstāvēja to tradīciju jūdu ticībā, kuru jau no vecās derības laikiem, kā tāds pavediens vijās cauri, tā bija tradīcija, kas kritizē kultu. Tie bija tie pravieši, kas kritizē kultu, daudzi arī pirms Jēzus. Un šķita, ka arī šis rakstu mācītājs pieder pie tās pašas tradīcijas, jo viņš Jēzum pilnībā piekrita un teica, jā, skolotāji, tas ir ties, ko tu sacīji. Mīlēt savu tuvāko ir vairāk nekā visi kaujamie un sadedzināmie upuri.
Un mums ir jāzina, ka Jēzus laikā jūda ticībā bija šie divi galvenie virzieni. Tā tempļa dievbijība, un tas izpaudās templī un upurēšanā, un to darīja priesteri. Un tas, ko mēs varam saukt par tādu rabīnisko garīgumu, tas izpaudās sinagogās, mājās, tirgus laukumos, uz ielas. Lūk, tur cilvēki satikās, sāk strīdēties. Atceros, kad reiz bijām Izraēlā, tur ir tāda pilsēta Svata, kur ir ļoti daudz dažādas judaisma garīgās skolas, un tur vienkārši var iet pa ielu, un logi ir vaļā, un tu dzirdi, kā viņi tur strīdās par kaut ko grūti saprast, vai neko nevar saprast, bet tur iet gaisā. Un starp šiem abiem strāvojumiem pastāvēja spriedze. Starp šo tempļa garīgumu un starp šo māju, sinagogu, tirgus laukumu garīgumu. Tas bija konflikts, kas ne tikai Jēzus laikā, bet tas ir viens konflikts, kas kā tāds pavediens viest cauri visai Bībelei un Izraēla tautas vēsturē. Tas ir tas vecais strīds starp priesteriem un praviešiem. Priesteri rokās bija kultu vietas, dievkalpojums, kas toreiz pamatā nozīmēja upurēšanas pasākums Jeruzalemes templī. Dedzināmie un kaujamie upuri, kā teica Jēzus sarunu biedrs. Un, protams, ka šajā garīgajā praksē bija ļoti svarīgi, vai tā upurēšana notika pareizi, tā kā priekšā uzrakstīts, vai tika pateikts īstās lūkšanas, īstajoši brīžos, lai viss būtu precīzi. Un Jeruzalem bija arī tā vienīgā vieta, kur šāda upurēšana notika. Tas nozīmē, ka ja tur kaut ko izdarīt ne tā, tad kaut kur citur to vairs nevarētu izlabot. Stingri ņemot, dievkalpojumi notika tikai tur. Savukārt, tas rabīniskais garīgums izpaudās laukos, uz laukiem, sinagogās, tās atradās katrā ciemā. Un šis strāvojums bija kritisks iepratī tempļa garīgumam un lielāku uzsvaru lika nevis uz tiem upuriem, bet uz cilvēkiem. Lielāku uzmanību pievērst tam, kā mēs dzīvojam savu ikdienu, nevis cik pareizi mēs sadedzinām kādus upurus. Tas jautājums bija, vai tava ikdiena atbilst Dieva gribam. Daži pravieši bija īpaši sirdīgi, jo uzskatīja, ka cilvēki ar upuriem templī kompensēja savu Dievam netīkamo dzīvi ikdienā. Nu, piemēram, tā vietā, lai rūpētos par saviem vecākiem, aizgāja uz templu un nopurēja tur kādu vērsīti par to pašu naudiņu, ko būtu izdevuši savu vecāku aprūpē. Un bija mierīgi. Un tā patiešām ir, ka ja pastāv tāda iespēja, kā ar upuru palīdzību vai ar kādu rituālu palīdzību varētu atbrīvoties no grēkiem, tad arī vienmēr pastāv iespēja, ka kādu to izmantos ļaunprātīgi. Un tas nav nekas jauns. Tā ir tā senā karikatūra, ko bieži vien cilvēki tā kariķēt, lūkojās un saka, lūk, es varu darīt, ko es gribu, aiziešu uz baznīcu pie grēksūdes, man piedos, atkal varēšu darīt, ko gribu. Tā var darīt, tikai tam nav nekāda sakara ar mīlestības Dievu. Un par to pravietis viens no tiem sirdīgajiem praviešiem, Pravietis Amos saka, es nīstu nicinu jūs svētkus, man jūs sapūču smaržu riebju, kaut jūs man dedzināmos upurs pienesat, jūsu labības dāvans es negribu, uz jūsu trekniņiem mieru upuriem es nelūkošos, prom no manas jūsu dziesmu troksni un jūsu tīgi skaņās es neklausīšos. Un droši vien šādi vārdi diez vai gāja pie sirds tempļa kalpotājiem. Un tomēr pravieši nekad nav tikai kritizētāji. Viņi vienmēr piedāvā alternatīvu. Un arī pravietis Amos, viņš, ka to bija pateicis, viņš saka tālāk, labāk vai rit kā ūdeņa tiesa un taisnība kā mūžīgs trauc. Lūk, alternatīva, lūk, par to ir runa. Izturēties taisnīgi, nedarīt viens otram pāri. To nevar aizstāt ne ar kādiem upuriem un rituāliem. Un tieši tā ir tā tradīcija, kuras garā Jēzus vēlāk tā teikt tīra templi, kā tagad to skaisti saka. Viņš, kad to darīja, nedarīja tāpēc, ka viņš būtu sašuds par tirgotājiem un tirzniecību templī, ka tur nevarētu un aiz tempļu vārtiem to varētu, ne arī, protams, par troksni, ko sacēla baložu un vēršu svētajā vietā. Tirgotāji, naudas mainītāji, tā viss saceltais troksnis bija daļa no tā laika tempļa dievkalpojuma. Tas bija normāli. Jēzus to nedarīja, lai templī būtu klusāks. Un viņš to nedarīja, lai templī neko neviens nebirtu un nepārdotu.
kad viņš gāza apkārt naudas mijai un upur dzīvnieku tirgotāju gaudas un pavaida brīvībā uz tempu atvestos kaujamos vopiņus. Tā bija, kā teikt, pārdomāta akcija. Tā bija zīme, ko ļoti labi nosīja tempļa priesteri. Tas bija praviešu sacītais darbībā. Tas bija iemiesotais vārds. Es vēlos žēlsirdību, nevis upurus. Mīlēt Dievu nav pienest viņam upurus vai turēt kādus īpašus dievkalpojumus. Mums Dievs jāmīl mīlot savus līdzcilvēkus. Mīlestības Dievu un mīlestības cilvēkiem. Tas nav divu kurpju pāris, bet ir viens nesaraujams veselums, viens medaļas divas puses. Pāris gadsimts vēlāk pirmā Jāņa vēstules autors bija atradis tos īstos vārdus. Viņš teica, ja kāds saka, es mīlu Dievu un ienīst savu brāli, tas ir mels. Jo ja kāds nemīl savu brāli, ko viņš redz, tas nevar arī mīlēt Dievu, ko viņš neredz. Tā ir ticības sirds. Tas ir augstākais balsis. Mīlestība par Dievu izpaužas mīlestībā par tuvāko. Tāpēc Jēzus nesludināja kādu no pasaules atteikšanās reliģiju vai kādu no visa atpestīšanas reliģiju, bet gan mīlestības reliģiju. Un tas ļoti, ļoti saskanēja ar jūda ticības saknēm. Jēzus nebūtu neatklāja kaut ko jaunu. Viņš tikai uzsvēra to, kas jau bija viņa ticības saknēs. Viņš tikai atklāja to, kas jau mūžīgi tur bija. Ka Dievs ir mūsu pirmais mīlējs, ka viņš ir savu tautu izvedis no vergunām, ka viņš tiem, kas svešumā ir atdevis dzimteni. Un tāpēc, ka ja ko tādu cilvēku piedzīvo, atvaišanu, atbrīvošanu, savu zemes atgūšanu, brīvību, tad viņiem ir jāatbrīvo citi, un tie nedrīkst par vergiem padarīt citus. Tāpēc ar viņiem jāuzņem svešinieku un ar tiem labi jāpiecas, tāpēc, ka viņi paši bija svešinieki un Dievs ar viņiem labi apgājās. Mīliet viens otru, jo es esmu jūs pirmais mīlējis. Šo teikumu parasti lasu laulībās. Cerībā, ka cilvēki tajā ieklausīsies un patiešām liks to aiz auss. Bet tas ir teikums, kurā mums visiem ir jāieklausās. Mīliet viens otru, jo es esmu jūs pirmais mīlējis. Tas ir visas ticības pamatu pamats. Ja tā nav, tad viss cits ir tukša skaņa, skanoša varša, šķindoša zvārgulis. Āmeni.